Svīta. Sveiki! Čau! Šodien mums vīru runā ir speciāli izlēdums par turismu, par ceļošanu, par ekspedīciju uz Peru, kurā piedalījās šie jaukie ļaudis. Un tas viss ar nelielu kulinārijas piegaršu. Kaut gan viņš šis te izskatās pēc kārtējā kulinārijas šovu, patiesībā tas tāds nav. Patiesībā mēs parunāsim par ceļošanu, un šīs ir dekorācijas. Jo stāsts ir par Peru, un te top Peru zupa pareizi. Kāpēc jūs vispār uz Peru aizbraucāt? Kāda tur bija doma? Vienkārši joka pēc? Vai? Es zinu, ka vienmēr kārtīgs eiropietis, jau sākot ar Francisco Pizarro, uz Peru brauc ar vienu mēģi pēc zelta. Jūs arī pēc zelta? Mēs pēc kokaina braucām. Faktiski tāds Peru laikam galvenais augs. No Inku laikiem viņš kalnos palīdz elpot. Un tad tā tirdzniecība, kas notika, džungļi, kur aug koka, tas ir brīnišķīgs augs, normāls, tā kā tēja. Un augšā kalni, kur tiešām ir nepieciešamība pēc skābekļa. Nu, diemžēl cilvēki, kā vienmēr, viņi pacenšās kaut ko sabojāt. Ja? Tā, tik apgreidoja. Aug, vai, nu, apgreidojuši tik tālu, ka viņš ir kļuvis kaitīgs, šis apgreidojamais produkts. Tas mērķis uz Peru mums bija meklēt atslēpto pilsētu Paititi, jeb Eldorado. Nu, kaut ar pēc zelta. Viens ir tas zelta līmenis, ko mūsdienu pasauli uzskata, bet Inkiem zelts nebija dārgs. Viņš nebija kaut kāds īpašs, teiksim, vērtīgs metāls, viņš bija vairāk saistīts ar to garīgo dimensiju. Un arī mūsdienās vietējie iedzīvotāji viņi saista šo te leģendu ar to garīgo mantojumu, ko viņi vēl joprojām glabā. Bet to zeltu tur kaut kur mana, tas vispār figurē. Jūs arī kaut kur skalojāt, mēģinājāt? Tur var redzēt, jā, tur var atrast smiltīs. Mēs, nu, protams, tas bija mikroskopisks daudzums. Akmeņos. Jā. Esam atzīmējuši kartē šo vietu kā iespējamo zelta atradas vietu. Tad ko, pāris stundas veltīsim zelta meklēšanai? Zelta meklēšanas darbi ir jādara agri no rīta, tāpēc, ka svēlme ir tāda, ka, kā redzēt, man uz sejas viss ir nodedzis. Piemēram, šeit uz manas plauks var redzēt zelta putekli. Tur ir. Tev paskal. Ir, tas taču ir. Kā kārtīgā ekspedīcijā noteikti arī piedzīvājums kaut kādā bija saprat, jūs ar laivu pa upi braucāt, kā pār kalnos. Ja tu iztēlojies, nu, mēs braucam 9 stundas pa upi un mēs nonākam pilnīgi pamestā nometnē, kurā neviens cilvēks nav bijis tā kā gadu. Jā, un pilnīgi ārpus civilizācijas džungļu vidū. Un tad tev gids pasaka, ka tuvākā civilizācija ir 6 stundas vienā virzienā ar motorizētu laivu un 4 stundas otrā virzienā ar motorizētu laivu. Un tad tu iedomājies, tu esi upes krastā, tev nav ūdens, tev nav elektrības, tev ir pamests nometni, tev ir plus 36 grādi, tu esi slapš, tur ir viss iespējamais dzīvēs, kukaračas un būtu baigi labi nesalaust kāju, piemēram. Būtu labi nesalaust kāju un būtu labi, ja ar laivu nekas nenotiktu, būtu labi, jā, būtu labi. Nu tā kā tas bija wow. Sapratu, Peru izceļās ar ļoti skaistu dabu.
ko jūs no tā redzējāt, kādu zvērus Gaugavā satikāt? Tā instrukcija, par ko viņa bija? Nevajag īpaši nekam pieskarties, jo var nejauši pieskarties lodes skudra, bullet ant. Un tā sāpes esot tādas, ka nu, mammu sauc palīgā. Cerams, ka mamām nezvanīsim šīs pāris nedēļas. La huella de yes. Jaguar. Jaguar. Sí. Es nezinu, puiši, mums bija it kā apsolīts savā starpā, kad mēs līdz pēdējiem brīdiem neteiksim ājie, bet es nezinu, kāds no mums ir izpļāpājies, nav, ja, par to dzīvnieku, kur mēs redzējām. Divmetrīga čūska, kuru nevarēja identificēt, bet doma ir, kad līdzīgi anakondai varbūt nē, bet līdzīgi tam ir. Bet mēs ai izlēmām, ka tevi sargāt un tevi vienu pašu nelaist. Tajā upē? Tajā upē, tevi vienu pašu nelaist. Jā, basēnā, kur mēs tur peldējāmies dambīti taisījām. Un, ja tu tagad paskatīsies video, kā mēs tur sēdējām, kā mēs tur atpūtāmies, un kad tu zināt, ka tur riņķī dzīvo divmetrīga čūska. Melna. Ja tu sitīs kādā no mums, mēs piedosim sirgunčam pirmu. Bet nē, ļoti labi, ka nepateicāt, bet man laikam vairāk ir bail no tām kukaračām nekā no čūskām. Ja? Saprot, mēs ieradāmies nometnē, tu pa tumsu jau, protams, aizkavējāmies. Un ierodamies džungļos un zēžam, nu, līdzīgā lapenītē viss ir vaļā. Un dag viena spuldzīte un vienkārši tur lido, nu, tā kā dūres lielumā. Dūres lielumā tādas vaboles. Spīdīgām acīm. Un visām spīd acis, visiem kūkaiņiem spīd acis. Jā. Nu, kas ir interesanti. Jā. Tad tu iedomājies, man ir jāsasinkronizējis ar to visu pasākumu, es lūdzu visu gaismu, mēs izslēdzām, vairs arī neslēdzām vakaros iekšā, tikai pie svecītes sēdējām. Jā. Un tad pēc divām dienām man bija sajūta, ka nu jau ir, jau tā kā ir labi. Un es guļu tajā šurpurtīklā, ķeki tur pie upes, tur viens pie upes, tev kaut kur tur pa mājiņām, tur kaut kur rakstu. Dienas grāmatu. Un rakstu, es tieši to arī rakstu, beidzot esmu sasinkronizējusies, beidzot es varu jūties mierīgi, es kuru šūpurtīklā, man viss ir labi. Saplūstu ar dabu. Paldies, saplūstu ar dabu, viss būs kārtībā, un tajā brīdī viens... Man ir speciāls, pagaidi. I have special. Pagaidi. Un vienkārši ielido ausī kaut kas. Es tā taurēju. Nu, tā kā jūs... Es domāju, ka tev anakonda ir atnākusi, tev aptīrusies. Un visu tev ēd jau tev tā. Tā bija bita vientuļniece, kas izdomāja, ka tur forša aliņa varētu būt. Un tagad jau aiņai galva ir, neatceros, Gunčiem vai Pēterim klēpī. Un jau tur skatās un pēta. Dabūjiet man viņu ārā! Viņa man ienāks smadzenēs tūlītās. Mami, ja tur piedzirdē izdēs olas, man tagad visi galva būs tāru, kā ne viņa apēdīs manas smadzenes. Visās šals un filmās tā rādā. Tad mēs viņus līcinājām, iegāzām pilnu ausu ar eļu, kas bija. Nu, tās eļas bāzi tā bija. Nu jā, tā bija. Tā, ka tecēja tev garām. Tad viņi, protams, uzpeldīja augšā un mēs viņi knikts ārā. Ļoti operatīvi norēģēja. Ne, bet arī ar ūdeņu šļirci, mēs ar spiedienu viņus skalojām ārā. Jā, laikam pareizi. Bet dabujām ārā mēs viņu ar mīlestību. Man bija pārsteigums, nu, viss iespējamais dzīves, kas bija apkārt. Nakts pārsteigumi, kad tu dzirdi, ka tu staigā riņķī, tur tie jaguāri staigā. Bet es nekad biedomājos, ka es varu sakonektēties ar prusakiem, piemēram, un žurkām un pārējo. Pats egzotiskākais ir tas, ka tajā reģionā, kur mēs bijām, dzīvo cilvēki, par kuriem tie vietējie īsti neko nezinu. Viņi viņus dēvē par uncontacted people. Un, var sakot, tie cilvēki, kuriem... Es, kā jau teicu, tās zināšanas par viņiem ir mazas, bet cik es saprotu, ka viņiem ir ļoti nabadzīga valoda. Viņi dzīvo pilnīgi mežonīgu dzīvesveidu. Uguns nav, viņi nepazīst uguns. Jā, drēbes es varētu iztēlties, kā viņi nepazīst uguns. Un nu, tas, kā mēs paši nospiedām, mēs viņus neredzējām, bet gan jau, ka viņi mūs redzēja. Tad ir to vietējo stāsti par šiem cilvēkiem. Piekam vietējie, tās ir tās ciltis, kas tur dzīvo. Tie nav tā vietējie, tie tiešām arī indiāņi, viņi ir. Viņa pamatcilts dzīvo nu, kaut kādā šādā te būdā kopīgā, džungļos, viss labi, viņi ir cilvēki no dabas, bet tie ir pavisam cilvēki no dabas. Braucot iekšā šajā manu Nacionālā parkā ir liels plakāts, kā tev jāizturās, ja tu gadījumā viņu ieraugi. Nu, nedrīkst kliekt, bļaut, fotografēt, tur skriet klāt, tur bučoties, un vēl, bet ir jātēlo, ka tu viņu neredz. Un tas tā, nu, manuprāt, ir egzotika.
Tā, puikas. Bet pēc tam, jā. Es teiktu, kasums ir diezgan jaudīgs. Ir labi, jā. Jā, izsitīs sviedriņu. Un kā tās pudeles guļ, un tas likās garšīgākais sals pasaulē. Labu apetīti! Šī zupiņa, jā, ir no subproduktiem. Kārtīgs eiropietis brauc ne tikai pēc zelta uz Dienvidamerikas, bet arī pēc garīguma, čakras vērtu un tam līdzīgi. Un apmeklē šamaņus. Jūs apie šamaņiem bijāt, ja? Tas bija tās Dons Alberto. Izklausās pēc mafijas boss. Nē, Dons tur ir tāds cienījuma uzruna. Viņš ļoti tāds jauks. Viņš sev sauc par doktoru īstenībā. Viņš sev tur nesauc par šamaņiem. Šamaņi ir šarlatāni būtībā. Doktors, tas ir tas, kas ārstē cilti. Garīgās vai tur fiziskās problēmas nav nekāda starpība. Tad viņš mums noturēja vienu ļoti interesantu ceremoniju. Es līdz pēdējiem brīdiem domāju, nu klausies, nu tā, labāk tu neskarsimies klāt šajā te garīgai tēmai, jo es vispār neticu tur kaut kam ārpus, viss tikai manās rokās, tur manā galvā, tur viss, ko izdarīt, tas viss ir. Bet tā kā visi mēs nolēmām kolektīvi, nu pieskarsimies, bet tad tāda doma, ka nu pieskarsimies tam. Pieskarsimies. Tāpēc manas tā sajūtas bija tādas, kad pirmkārt, ļoti interesants cilvēks, viņš drīzāk ir dziednieks, tāds garīgais līderis. Galīgi man neuzcījās ar tādu vārdu kā šamanis, jeb šito šarlatans. Un dzīves gudrs cilvēks. Tāds niansīts redzēja. Priekš manis garīgais piedzīvojums bija interesants, izdevās un pieskaršanai šai ajavaskai ir ar pozitīvu zīmi. Mana pieredze arī visnotaļ pozitīva un tā... Ziniet, man kā ir... Vajag grūti to pastāstīt, tas ir tā kā jāpiedzīvo. Bet tā sajūta bija tāda, ka es esmu pie pilnas apziņas, tā kā Pēters teica, bet droši vien jau, ka tā nebija. Bet pa lielam es visu laiku forši čučēju, ietinusies, protams, plus 30 grādos džemperos, viss ausis aizsiets, tikai deguns ārā, kapuns virsū. Iespējams, ja es būtu tādā komfortablākā priekš sevis vietā, un ja man nebūtu jādomā par to, vai man ierāpos ausī vai dagunā kāda kukarača, varbūt es būtu vairāk izbaudījusi. Bet arī ar visu to es tā kā, nu, tomēr spēju drusku atslēgties un izbaudīt šo procesu. Bija tad interesanti sapņi, bet tāda fiziskais ķermenis, nu, tā kā burbuļi gāja pa vēderu, bet tas nebija tas, ko jūs domājat. bet tas šamanis pēc tam arī teica, ka tā ir tā ajuvaska, ka viņa pat ja tu nepiedzīvo viņu tur ar vemšanu un ar šausmīgām tur halucinācijām un nepiedzīvo savu spēku dzīvnieku nesatiec vai, nu, jeb kas, ko tu tur var pieredzēt, pat tad viņa tevi ārstē un ārstē. Jā. Tik vienkārši, tieši tik vienkārši. Tad man liekas, ka mums jau tur zupa gatava. Jāiet skatīties, kas tur notiek. Tur jau arī varam parunāt. Savu solī ar visnāmi saknītēm upenē. Savu solī ar visnāmi saknītēm. Nē, nu ziniet, ko vēl vajag pastāstīt obligāti? Redzi, kā Pēters. Tā viņi visu Peru laiku, mēs gatavojam paši sevēst. Nu, pa lielam, es gatavoju varbūt divas reizes kaut ko. No kā jūs taisījāt? No tā, ko paši noķērāt mežā? No tirgus. Mums bija arī guņši bija sataisījis līdzi, gaļiņas. Vītināta brieža gaļa. Jā, mums bija tāds, un tad visiem, gan gidam, gan mūsu pavadoņiem, mēs gatavojāmies, nevis viņi mums, bet mēs viņiem. Nu, puikas viņiem. Pagaršo garšu. Mēs tā kā bijām draugi, un mēs gatavojām ēst, un viņi nāca pie mūsu galda, sākumā tāda izbrīnīta, kā tad tā. Nu. Tā, puikas. Bet pēc tam, jā. Es teiktu, kasums ir diezgan jaudīgs. Ir labi, jā. Jā, izsitīs sviedriņu, bet salīti gan noprasās. Sālīti pielikšu. Nu, kā jūs pat tām trijām nedēļām viens otrām nepaspējāt apnekt līdz brošajiem vēl mazliet? Es varētu atbildēt uz to, ka ar šo kompāniju tiešām braukt vēl labprāt un pabeigt nepabeigt tos darbus tur. Jā.
tiešām. Varētu turpat dibināt komunu šajā kompānijā. Un... tas labs radītājs, jo parasti jau pēc pāris nedēļām tā kā jau sāk, jau tur rīvēšanās kaut kāds. Mēs centāmies. Es centos, piemēram, neuzspiest savu viedokli nekādu. Tajā rezervātā, kaut kur, kur mums bija pašā galā, bija jāpiebrauc pie reindžera. Jā. Un tā kā jāpiecakās. Atzīmēties. Atzīmēties. Šobrīd notiek pārunas par to, kādā veidā drīkst iepušāro cilvēks teritorijā, kādā veidā drīkst vai nedrīkst, ko darīt pa ceļām uz Petrgultiem. Un kā var notikt kontakti ar cilvēku. Tās sarunas nav vienkāršas, bet cerams, ka mēs visu varēsim nodīvot. Un tur pēkšņi internets. Jā, citur. Jā, nekur nav. Mēs uz telefonu jau uzreiz mainiekiem sūtīt, nu kaut kāds ārprāts, ne? Un tā kā man bija telefons nozags, tad man vispār tas bija tāds pirmais tik pie telefona un uzsēsties kādam uz rindā iestāties, jo tā jau tas laiks ir mas un tas internets varbūt nebūtu. Un katrs mēģina tur pusminūtes, minūtes laikā savas emocijas nodot savam tuvākiem, saviem tuvākiem cilvēkiem. Un stāvēt rindā un gaidīt emociju nodošanu, tas bija tas kaut kas arī jauns, zin kā pierast hobanā, viss. Bet tāpēc ir komanda dalījāmies. Un tas internets lēdz, viss tas sāk bļaut, nelaidiet video. tas, kas priekš manis tāds paliko tajā tie pašā, pēc tā paša reindžera, tur tuvojoties bija, mēs atradām tādu krodziņu, nu, tā kā mūsu būdiņa. Un tā kā mums visiem garšo labs alus, vai ne, bet tur nemeklējām labu alu, tur es tagad tādu alu, es nezinu, ko vispār varētu pielīdzināt, bet kā viņš garšoja un kā tās pudeles guļ, un tas likās garšīgākais alus pasaulē. Un tu novērtē tās lietas, tu novērtē internetu, tu novērtē iespēju sarunāties savu ģimeni, un tā, ka vēl mēs tajā krodziņā sēdējām un skatījāmies futbolu, un man dēls skatās futbolu savā valstī, un es tur skatāmies tieši vien to pašu spēli. Vien to pašu, un tā, ka mēs rādam viens otram, reku, mēs esam. Tā ir tā sajūta, kad no tos komforta zonas izej ārā. Civilizācijā kaut kas ir tomēr tāda saprote. Tu saproti, tu pārvērtē, un tu reāli, tu mīli, ne tāpēc, ka tu, man bija tas redzēja, ko rādīja Aijai mīli vai ne. Tu mīli neesot klāt. Tuvākos ģimeni, visu tu vienkārši mīli. Tu mīli pasauli, tu mīli cilvēkus, kas apkārt, tu vienkārši mīli. Un tad šim vārdam mīlestība parādās cita nozīme, vismaz priekš manis. Vārds mīlēt parādās cita nozīme tieši Peru, ko tas vispār nozīmē. Tas ir bez vārdiem, tas var būt attālums, tas var būt jebkas, tas var būt kaut kāds laika posms, un tu vienkārši visu mīli. Love story. Visu var izskaidrot ļoti racionāli, bet kāpēc tas jādara? Ja vienmēr vajag. Kāpēc būtu racionāli kaut kas jāizskaidro? Nu, mēs jau neesam roboti. Un uz kurieni nākamā ekspedīcija? Kur ir nākamā ekspedīcija? Nu, ir iespēja vēl šogad te ir Peru. Patiesībā tiek gatavota Bolīvija, mums vienkārši šogad neiznāca. Tur atrast pareizo, nu, var tādi partneri laicīgi sarunāt un saveidot šo te, nu, ne maršrutu, bet visu programmu. Bet varētu būt Bolīvija, jā. Jā, es neliekšu gatavu. Super, ejam lapenītē! Visi, lūdzu, dodi jūs, nāciet. Ko tu vairāk iesmelt, saka Aija? Nu, ko smelsi, ko dos, to dos, to ēdīs. Nu, ko tad? Jāsaka visiem labu apetīti. Un pirmo reizi. Aija. Un Gundars kā šefpārs varētu pastāstīt, kas ir iekšā. Ļoti vienkārši. Patiesībā tur jau arī tā virtuve Peru, lai arī ir sastāvdaļas, ir apbrīnojams, no kā gatavot. Mm-hmm. Tad viņi gatavo ļoti vienkārši gaļa, parasti subprodukti kaut kādi. Kaulis, sirdis, nieres, mēles, viss, kas vien ir. Vista. Nu, un tad kvinoju var piebērt klāt, rīsi. Kartpeļi, protams, pats pa sevi. Bet tas ēdiens ir apbrīnojami vienkārši. Un ir tajā pašā laikā ārkārtīgi daudz eiropiešu, kas pārceļās tur uz dzīvi. Arī ļoti slaveni šefpavāri. Un viņi ir atvēruši tajā pašā Limā viens no labākajiem restorāniem pasaulē. Tā. Labu apetīti! Šī zupiņa, jā, ir no subproduktiem. Tas ir Highlander sirds, jā? Jā. Meža pīles mādziņas. Buka un meža cūkas buljons. Viss ir paši rokām ķerts. Jā, nu, izņemot tomātus. Jā. No ko iznākuši? Gan ekspedīcija jums ir iznākusi, gan arī pastāsts lielisks. Un neko tad uz nākamo ekspedīciju. Čau. Par nākamo ekspedīciju. Čau. Lai jums teicu.